daudziem es došu uzdrēt, kas tas tāds ir par materiāli. Tie ir sintētiskie diegi, kas ir iekšā riepās. Lai saražotu produkciju Brocēnos esošajā cementa rūpnīcā Švenku Latvija, 98% tiek izmantots alternatīvais kurināmais, īpaši pārstrādāti un sagatavot sadzīves un rūpnīciskie atkritumi, smalcināts vieglo auto riepas un neitralizēti piesārņot augsne, pēc kā vidē nenonāk nekāda veida atkritumi. Uzņēmums lūkojas arī vidē draudzīgāks elektroenerģijas virzienā. Švenku Latvija ir lielākais elektroenerģijas patērētājs valstī. Uzņēmuma vadība neslēp, ka pagājušā gada straujais energoresursu cenu kāpums dzinis izmisumā. Es varbūt izteikšos tā pavisam skarbi tajā brīdī, kad pagājušajā gadā cenas tiešām, varētu teikt, lidoja kosmosā, tad mēs faktiski pat apsvērām iespējams ražošanas pārtraukšanu uz kādu brīdi. Tiešām tas pieaugums bija faktiski vairāk nekā 10 reižu, kādam šīs izmaksas ir jāsedz, un skaidrs, ka mēs tā nevaram vienkārši šīs izmaksas pārnest uz klientiem. Protams, ka mēs priecājamies, ka tomēr šobrīd tā situācija ir salīdzinoši stabila, nav pavisam labvēlīga, bet tiešām ar šiem arī alternatīviem risinājumiem mēs varam šo situāciju stabilizēt. Domājot, kā vienlaikus gan samazināt izmaksas par elektroenerģiju, gan iet ilgtspējas un zaļā kursa virzienā, noslēgts ilgtermiņa līgums ar enerģētikas uzņēmumu AE Power. Tas kopā ar sadarbības partneriem netālu no rūpnīcas uzbūvējis lielāko saules elektrostaciju Kurzemē, aptuveni 10 hektāros, izvietoti vairāk nekā 11,5 tūkstoši saules paneļu ar kopējo jaudu 6,5 megavati, kas tiks attiecināti Švenku Latvija patēriņam. Cik man zināms, Latvijai vienīgais tāds ilgtermiņa sadarbības līgums tādam apjomam saules enerģijas, šobrīd arī visa zeme, visas iekārtas, ir mūsu īpašuma, un tās mēs esam realizējuši, bet tad šī elektroenerģijas komponente ir attiecināta Švenkam. Tā ir pasaules prakse, kas šobrīd arī Latvijā tiek iedibināta, un teiksim tā, tad šī sadarbība var teikt, mums tāds lielais celmlaudzes ir Latvijā arī piemērs labs. Cementa rūpnīcai gan šis Kurzemē lielākais parks spējas nodrošināt 4,5% no ikgadējā elektroenerģijas patēriņa. Tomēr megavatu stundu izteiksmē tas veido ievērojumu elektroenerģijas apjomu un ir pielīdzināms vairāku tūkstošu mājsaimniecību gadu patēriņam. Tas ļauj samazināt arī CO2 izmešus. Latvijā joprojām tiek meklēti varbūt tie efektīvākie veidi, kā tiešām pie šīm saules elektrostacijām nonākt. Šis ir tiešām tirgus, kas attīstās, un arī tie iespējamie risinājumi, kādu modeli izvēlēties. Šo te modeļu kļūs aizvien vairāk, tad, protams, ka atbilstoši tai situācijas attīstībai mēs arī turpmāk vērtēsim, kādi tie risinājumi mums ir vispiemērotākie. Evita Goš atzīst, ka plānā ir vēl viena saules elektrostacija. Uzņēmums raudzīsies arī citos alternatīvo enerģiju virzienos. Švenku Latvija ir viena no mūsdienīgākajām cementa rūpnīcām Eiropā. Tajā nodarbina ap 350 cilvēku un ap 650 apakšuzņēmēju darbinieku. Aptuveni 70% no Brocēnos ražotā cementa tiek eksportēts uz Lietuvu, Igauniju, Zviedriju un Somiju. Ieva Benefelda, Lans Peršavicis, Skrundes televīzija.